Re, viss ēters ir te! Es atceros profesoru Juriju Urjāni tādus zemos dzidros smieklus, kas bija ietīti cigāru dūmu mutulī, kuram cauri spīdēja zeltaina saules gaisma. Un tad tie dūmi tādi sudrabīgi noslēpumaini. Man tā liekas, tas ir kaut kur redzams arī šajos darbos. Izstādē trīs gaisma apvienota mākslinieces Anetas Kalniņas un viņas kādreizējā profesora Jura Jurjāna darbi. Trīs gaisma ir kā mēģinājums attēlot neparedzamos gaismas starus. To, kas mūsu dzīvē parādās strauji, radot neziņu par tālāk notiekošo. Izstādes veidošanā piedalījusies arī mākslinieka meita. Man bija tā kā iespēja ieiet viņa darbnīcā un paskatīties nevis kā savā tēva bērnam, bet kā māksliniekam uz mākslinieku un saprast, kuras bildes man veido pasaules atspulgu, kas šodien ar mani varētu sarunāties. Izstādē parādās saruna gan starp mākslu un tās vērotāju, gan abiem māksliniekiem. Daudzos Kalniņas darbos attēloti koki, kas simbolizē cilvēkus, tā attēlojot pārdzīvojumus un priekamirkļus. Tāpat pārdomas parādās caur citiem priekšmetiem. Skrūvju un noplīsušo detaļu vietas norāda uz izmaiņām cilvēka dvēselē. Darbi tematiski sasaucas arī ar notiekošo Ukrainā, aicinot meklēt spēkus pašos un atbalstot savus līdzcilvēkus. Katru reizi pastoties uz cilvēku kādu, ir jāatcerās, ka katram iekšā ir šī trauslā, mirdzošā dvēsele, un neviens nav tiesīgs viņu sabradāt vai viņai darīt pāri. Citādāk noskaņu vērojams Ieliņas Spogulis izstādē modulāro saldumu kolekciju. Dekoratīvismi, krāsas, mīkstie izciļņi ir kā saldumi, kas ikdienā ir tikai mirkļa prieks. No vienas puses tur arī tā ironiski par to var pasmieties, ja, par tām banālajām lietām, kuras... Bet varbūt viņas pat arī daudzas mums kaut kur klusībā pat patīk. Izstādē apkopoti darbi, kas veidoti taflinga tehnikā. Speciālā audumā ar īpaši ierīci iesitot dzīves bārkstis. Mākslinieks norāda, ka radošais process ir fiziski smags. Tomēr apmeklētāju priekam parādās darbi, kuri Pogulis prāt atgādina brīžus, kad pēc garas darbdienas ir iespēja atkrist dīvānā un baudīt konfektes. Tie ir spilgti un krāsaini. Es ievēroju, ka es gan glaznojot, gan arī šeit es nevaru bez lillā. Kā nav lillā, es kā apjūku. Viņi kaut kā tā nobalansē viss pārējās, ka viņi tā kā savalka viss kopā. Silijas Spogulis abstrakto makarūnu un sierkūku attēlojumus, kā arī emocionālās pārdomas Anetas Kalniņas un Jura Jurjāna izstādē, būs iespēja aplūkot līdz 9. oktobrim. Un zvejniece, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.